Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 1. Mozus grāmatā, 32. un 33. nodaļā. Tonakt viņš cēlās, ņēma abas savas sievas, abas kalpones un 11 dēlus un pārgāja Jabokas braslu. Viņš ņēma tos un pārveda pāri upei, pārveda pāri visu, kas viņam bija. Jēkabs bija palicis viens. Un ar viņu cīkstējās kāds vīrs, līdz svīda gaisma. Un tas redzēja, ka nevar viņu pievārēt un sita viņam pa gurna locītavu. Un Jēkaba gurna locītava izmežģījās ar to cīkstoties. Un tas teica, atlaid mani, jo svīst jau gaisma. Bet viņš teica, es tevi nelaidīšu, kamēr tu mani nesvētīsi. Un tas viņam teica, kāds ir tavs vārds? Un viņš teica, Jēkabs. Un tas teica, tevi vairs nesauks vārdā Jēkabs, bet gan Izraels, jo tu cīkstējies ar Dievu un cilvēkiem un uzvarēji. Un Jēkabs jautāja, pasaki man savu vārdu. Un tas teica, kāpēc tu prasi manu vārdu? Un tas viņu tur svētīja. Un to vietu Jēkabs nosauca vārdā Penuēla, jo es redzēju Dievu vaigu vaigā un paliku dzīvs. Un kad viņš gāja garām Penuēlai, pār viņu uzlēca saule, un viņš kliboja savu gurna dēļ. Tādēļ Izraēla dēli līdz pat šim laikam nēd gūžas cīpslu, kas iet pār gurna locītavu, jo viņš aizskāra Jēkaba gūžas cīpslu. Jēkabs pacēla acis, paraudzījās un redzi, Ēsavs nāca kopā ar 400 vīru. Tad viņš sadalīja bērnus starp Leu, Rāheli un abām kalponēm. Kalponus ar bērniem viņš nolika priekšā, Leu un viņas bērnus aiz tām, bet Rāheli ar Jāzepu aizmugurē. Viņš pats iznāca tiem priekšā un klanījās līdz zemē 7 reizes, tuvodamies savam brālim. Ēsavs skrēja viņam pretī, apkampa viņu, krita viņam ap kaklu un skūpstīja viņu, un viņi abi raudāja. Tad viņš pacēla acis, ieraudzīja tās sievas un bērnus un teica, kas tie tev ir? Jēkabs atbildēja, tie ir bērni, kurus Dievs žēlsirdībā devis savam kalpam. Un uz priekšu panācās kalpones, viņas pašas un viņu bērni un paklanījās. Un uz priekšu panācās arī Lea ar saviem bērniem un paklanījās. Pats pēdējais uz priekšu panācās Jāzaps ar Rahēli un viņi paklanījās. Un Ēsavs teica, kas ir viss šis pulks, ko es sastapis? Un viņš atbildēja, lai gūstu sava kunga vēlību. Ēsavs teica, man ir gana mans brāli, lai tev paliek tas, kas ir tavs. Un Jēkabs teica, nē, jel, kaut jel es gūtu tavu labvēlību un tu pieņemtu no mani šo dāvanu, jo patiešām es redzēju tavu vaigu, tāpat kā Dieva vaigu, un tu mani pieņēmi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Cilvēka ego dod priekšroku jebkam citam, pilnīgi jebkam citam, tikai ne kļūdām, kritieniem, pārmaiņām vai nāvei. Ego ir mūsu daļa, kurai patīk esošais stāvoklis, pat ja tas nekam neder. Tā savā grāmatā Kritiens augšu raksta daudziem zināmais franciskāņu mūks, Richards Rohrs. Tie, kuri šo grāmatu ir lasījuši, atceras, ka tajā autors runā par cilvēka dzīves divām pusēm, pirmo un otro. Katru ar saviem visnotaļ atšķirīgiem uzdevumiem,
mērķiem un to realizāciju. Turklāt ne obligāti pāreja no viena dzīves posma nākamajā ir saistīta ar noteikta vecuma sasniegšanu. Lai gan mēs mazliet vēlāk dzirdēsim, ka zināmi gadskaļi tomēr tiek saukti. Bet vairāk vai mazāk tomēr jēdzieni dzīves pirmā puse un dzīves otrā puse ir attiecināmi vairāk uz cilvēka garīgo stāvokli. Dzīves pirmajai pusei vairāk raksturīgs paštaisnums, uzskatu šaurība, tāds kareivīgums, mēģinājumi manipulēt ar realitāti, tajā skaitā Dievu un līdz cilvēkiem. Dzīves otrajā pusē iegājušais cilvēks spēj visas lietas uzlūkot mierīgāk un līdzsvarotāk. Viņš ir iemācījies dzīvi pieņemt tādu, kāda tā ir, un uzticēties, ka Dievs ir klātesošs. Atšķirību starp pirmo un otro dzīves posmu Rors izsaka arī šādi. Mums tagad rūp nevis tas, lai mēs iegūtu to, ko mīlam, bet gan tas, kā iemīlēt to, kas mums ir. Tieši tagad. Salīdzinājumā ar dzīves pirmo pusi tā ir fundamentāla pārmaiņa. Te vai lakmusa papīrs, ar kuru pārbaudīt, vai esam tur nonākuši, vai nē. Tātad nevis iegūt to, ko mīlam, bet gan iemīlēt to, kas mums ir. Lūk, izskatās, ka stāsts par Jēkaba cīņu naktī apraksta tieši to, kā viena cilvēka dzīvē notiek. Rora vārdiem runājot, kritiens augšup, jeb šī pāreja no dzīves pirmās puses uz otro. Mēs esam šajā stāstā tam liecinieki. Jēkabs līdz šim izšķirošajam brīdim pavisam noteikti bija tā kārtīgi iesakņojies dzīves pirmajā pusē. Cīnījies, aizstāvējies, blēdījies, manipulējies, visiem iespējamiem līdzekļiem centies nodrošināt savu eksistenci. Pieteikt savu vārdu, vairot savu bagātību, nostiprināt savu ietekmi. Viņš bija pārspējis visus. Savu brāli, savu tēvu, savu onkuli, visus. Lai arī nepārāk godīgā veidā, viņš bija sasniedzis to, ko bija gribējis. Pirmdzimtību, svētību, bērnus, sievas, bagātību. Un tomēr kaut kas viņā bija sācis gruzdēt. Kaut kas it kā no pagātnes. Kaut kas tā kā līdz galam neatrisināts un nepiepildīts. Laikam jau Roram tajā grāmatā ir taisnība, kad viņš saka, ka jaunībā cilvēks definē sevi ar atšķirībām no pārējiem, bet briedumā meklē lietas, kas visiem kopīgas. Kopīgais Jēkabam bija viņa ģimene, konkrēti viņa vistuvākais cilvēks, dvīņu brālis. Ēzavs. Visu šo daudzo gadu garumā viņus gan bija atdalījis viens bezdibens. Dusmu, aizvainojuma un pat naida bezdibens. Taču Jēkabā ilgas
pēc kopības un vienotības beidzot šķiet bija sasniegušas savu kulmināciju. Pašam to neapzinoties, viņš bija nonācis uz sliekšņa starp pirmo un otro dzīves pusi. Pāreja starp tām vienmēr ir cīņa. Parasti iekšēji. Tā arī šeit, starp viņu un brāli, vairs bija palicis tikai viens šķērslis. Jēkabs pats. Vai pareizāk sakot, viņa bailes. Viņa iekšējās bailes. Cik tās bija pamatotas, grūti spriest. Pašiem ilgajiem gadiem visticamāk tur bija sakrājies vairāk fantāziju un neziņas, nekā reāla apdraudējuma. Taču cīņas šādās reizēs ir neizbēgamas. Un visvairāk jau tieši ar tiem dziļākajiem un neapzinātākajiem aspektiem mūsos pašos. Viens no šādiem apziņas aspektiem ir tā saucamais uzticamais kareivis, jeb tā daļa mūsu psihē, kas dara visu iespējamo, lai pasargātu cilvēku es no dažādiem nepatīkamiem pārdzīvojumiem un nekontrolētām pārmaiņām. Ir tāds aspekts mūsos, kas dara visu, lai cilvēks varētu saglabāt savu status quo. Citējot Roru, uzticamais kareivis lielā mērā ir tas pats, ko Freids savulaik sauc par superego. Freids uzskatīja, ka tas parasti aizstāja patiesu sirdsapziņas nobriešanu. Šo kļūdaino tēlu atklāja tā pretestība pārmaiņām un izaugsmei. Turklāt patiesos morāles jautājumus, kas liek mums mainīties, nevis vienmēr mēģināt mainīt citus, tas aizstāja ar zemo izmaksu morāles jautājumiem. Taču pastāv daudz dziļāka Dieva balss, kura dzīves otrajā pusē ir jāiemācās sadzirdēt un paklausīt. Tādēļ Dievs, dzīve un liktenis atraisa uzticamā kareivja stingro tvērienu, kas sažņaudzis jūsu dvēseli un līdz sim šķitis kā vienīgais zināmais es un vienīgā pastāvošā vara. Parasti tas notiek laikā starp 35 un 55 gadu vecumu. Līdz tam, manuprāt, ir tikai dumpošanās un ikonoklastija. Atbrīvošanās no uzticamā kareivja ir smaga nāve un izsūtījums no pirmajām mājām pēdiņās. Tik tālu Rors. Dievs mēģina atraisīt mūsu pašus no šī mūsu pašu uzticamā kareivja stingrā tvēriena. Un zīmīgi, ka šajā stāstā par Jēkaba cīņu naktī, tā arī patiesībā nav līdz galam skaidrs, kurš ar ko cīnās. Jo teksts pieļauj dažādas interpretācijas. Daudz Bībeles pētnieki pārliecināti, ka šeit mēs esam liecinieki viena izmisuša cilvēka cīņai pašam ar sevi. Jā, varētu sacīt, Jēkabā cīnās viņa paša dziļākās, tumšākās, destruktīvākās dziņas, kuras gribētu saglabāt visu līdzinējo lietu kārtību pēc iespējas nemainīgāk. Lūk, šis uzticamais kareivis viņā cīnās pret to spēku,
tām ilgām, kuras viņu tomēr aicina atvērties, riskēt, uzdrošināties un ļauties lielākai, plašākai kopībai un vienotībai, pašam ar sevi, ar Dievu, ar līdzcilvēkiem. Kādēļ Jēkaba izjūta beigās ir tā, ka viņš ir redzējis šajā cīņā pašu Dievu, paša Dieva vaigu? Nu, acīm redzot tādēļ, ka visur tur, kur cilvēks cīnās pats ar sevi, cīnās, lai pārvarētu savas bailes ar mērķi, piedzīvot, meklēt izlīgumu un kopību, tur Dievs vienmēr ir klātesošs. Un šādā nozīmē tas neapšaubām ir iedrošinājums ikvienam cilvēkam, kurš iet savā dzīves pieredzē cauri kaut kam līdzīgam, šai iekšējai cīņai pats ar sevi. Dievs ir klātesošs. Ievērosim, ka pirms izšķirošajiem notikumiem Jēkabs bija palicis viens. Tikai viņš pats, naktī, tumsā, klusumā. Viens ar savām domām un izjūtām. Ričards Rors ir pārliecināts, ja izdodas pareizi atbildēt uz jautājumu, kas es esmu, visi jautājumi, kas man jādara, atrisinās paši. Visticamāk, Jēkabam tieši šīs bija tādas fundamentālas izšķiršanās brīdis. Palicis viens, viņš konfrontējās ar vienu no vissvarīgākiem dzīves jautājumiem. Kas es galu galā esmu? Kas es esmu bijis līdz šim? Kas es vēlos būt turpmāk? Un tieši tajā mirklī sākās cīņa. Un tieši šajā cīņā Jēkabs pārtapa par Izraēlu. Viņu turpmāk nesauca Jēkabs, viņu sauca Izraēls. Zīmīgi, ka vārds Izraēls burtiski nozīmē Dievs cīnās. Nevis cilvēks cīnās, bet Dievs cīnās. Turpmākajā Jēkaba identitātē uzsvars ir nevis uz cilvēku, kurš cīnījās ar Dievu, bet gan uzsvars ir uz Dievu, kurš cīnās un turpina cīnīties par katra cilvēka dzīvi. Dievs bija tur līdzās. Dievs cīnījās cīņu kopā ar Jēkabu. Lai nebūtu nekādu pārpratumu par garīgās dzīves izaugsmi un tās virzītāju spēku, kas tad ko nosaka, kurš tad ir galvenais visā tajā? Apustuls Pāvils savulaik rakstīja Efeziešiem. Žēlastībā jūs esat izglābti, caur ticību. Tas nenāk no jums, tā ir Dieva dāvana. Tas nav arī no darbiem, lai kāds nesāk dižoties. Mēs paši esam viņa darinājums. Kristu Jēzū radīti labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Tātad, Dievs ir tas, kurš vispirms rada cilvēkā ilgas, sākotnēji it kā tādas neskaidras, blāvas mazliet, tik tikko jaušamu vilkmi,
tas ir mirklis, kurā jau ir piedzimusi ticība. Tāda paļāvības dzirksts ir parādījusies. Tā nav paša cilvēka radīta. Tā parādās šķietami no nekurienes. Bet ar to pietiek. Ar to pietiek, lai izmaiņas varētu sākties. Kas es esmu galu galā? Kas es biju visu šo laiku? Kas es vēlos būt? Cilvēka prāts ir palicis nemierīgs, jo beidzot tas ir atmodināts. Cīņa par labāku nākotni, cīņa par integrētu, saliedētu dvēseli, cīņa par izlīgumu, kopību, vienotību. Šī cīņa var beidzot sākties. Un arī Dievs cīnās. Turklāt nevis pret cilvēku, kā varbūt pirmajā mirklī subjektīvi varētu šķist, bet par cilvēku. Un Dievs ir gatavs izcīnīt šo cīņu līdz galam. Lai cik grūti mums šajā cīņā klātos, viņš ir līdzās. Jā, varbūt mums no šīs cīņas paliks kāda rēta, kādas sāpīgas atmiņas. Taču tas būs atgādinājums visai atlikušai dzīvei. Tas brīdis toreiz, tas notikums mani mainīja. Ar to brīdi sākās mana patiesā dzīve, patiesās pārmaiņas manā dzīvē. Tagad es esmu cilvēks, kurš spēj satikt un ieraudzīt Dievu arī citos cilvēkos. Ne tikai sevī, ne tikai savās iekšējās cīņās, bet arī citos. Pat tajos, no kuriem baidījos, pat savos ienaidniekos, es spēju ieraudzīt Dievu. Un vismaz no stāsta par Jēkabs cīņu izskatās, ka tas ir iespējams tikai pēc tam, kad vispirms es esmu izcīnījis cīņu pats ar sevi. Šī spēja ieraudzīt Dievu citos cilvēkos iespējama tikai pēc tam, kad vispirms esmu izcīnījis cīņu pats ar sevi. Kad tā saucamais uzticamais kareivis, kura uzdevums vienmēr ir bijis mani pasargāt no visa un visiem, kad viņš ir zaudējis un padevies. Viņš allaž ir uzskatījis, ka visapkārt notiek karš, visapkārt ir tikai ienaidnieki, kuri to tiek vien gaida, kā mani ievainot un iznīcināt. Un tieši to viņš arī allaž ir mēģinājis iestāstīt cilvēku apzinātajam es. Tieši šī uzticamā kareivi dēļ, šīs apziņas dēļ cilvēks tik ilgi, dažkārt pārāk ilgi, tā arī nav uzdrīkstējies šķērsot to Jabokas upes braslu. Nav uzdrīkstējies palikt viens. Nav uzdrīkstējies uzdot šos vissvarīgākos jautājumus. Kas es esmu? Kas es biju? Kas vēlos būt. Un tikai tad, kad šī cīņa ir galā, kad uzticamais kareivis ne bez Dieva palīdzības ir uzvarēts, izrādās, pasaule patiesībā ir daudz mierīgāka un skaistāka nekā visu mūžu man bija licies. Un Dieva klātbūtne pamazām kļūst par tādu dzīvu īstenību, par tādu dzīvu realitāti. Dieva klātbūtne nav vairs tikai vārdi, Dieva klātbūtne nav tikai kaut kas, kas būs kaut kur, sazin kad, bet Dieva klātbūtne kļūst par dzīvu realitāti, kura turklāt atklājas līdz cilvēkos. Jēkabs pārsteigts,
un aizgrābts. No šī atklājuma mēs dzirdējām sacīt savam brālim Ēsavam, pat tiešām es redzēju tavu vaigu tāpat kā Dieva vaigu, un tu mani pieņēmi. Tā cīņa nebija viegla, bet noteikti bija tā vērta. Jēkabs bija iegājis dzīves otrajā pusē. Šādi izskatās iegūta pestīšana un dziedināšana. Šādi izskatās dzīves otrajā pusē. Piedzīvot, ka Dievs ir klātesošs citos cilvēkos. Āmen.